Iepazinos ar Rēziju Kalniņu, kad mums bija 7 gadi. Kopā mācījāmies pirmajā vidusskolā. Tad mūsu ceļi atkal šķīrās un atkal krustojās. Kā transformējusies caur gadiem šī te izcilā personība, to uzzināsiet sarunā ar Rēziju. Ko tu teiksi Dievam, ka tu viņu satiksi? Es viņam gribētu palūgt playlisti no labākās mūzikas, no viņa izlases. Aktieriem arī mēdz jumts aizbraukt, ja tā varētu izteikties. Halo! Halo! Cik tu esi mīļa? Tas ir kolosāli. Man šķiet neiespējami būt māksliniekam bez misijas apziņas un vienkārši to uztvert kā darbu. Tava reliģiskā piederība. Es esmu nāriņa. Es nesaprotu, ko es te daru. Rulē ar Horenu. Pirmais jautājums visiem vienāds. Tava reliģiskā piederība. Ticu Dievam, ticu Jēzum, ticu Svētajam Garam. Ticu, ka Dievs ir mīlestība, ticu, ka ir radītājs, kurš ir radījis mūs. Ticu trīsvienībai, ticu, ka mīlestība ir bijusi tik bez nosacījuma. Mīlestība ir bijusi tik varena, ka devusi savu vienpiedzimušo dēlu. Tātad mīlestība ir ienākusi miesā, lai mūsu dēļ sevi piesistu krustā un mēs taptu pestīti. Un ticu tam, ka caur mums elpo Svētais Gars, kas arī ir Dieva trīsvienības daļa, ja tā var teikt cilvēku valodā. Un ticu, ka mēs esam viss, esam viens. Ticu tam, ka mēs neatrodamies uz zemes tikai vienu reizi. Ja mēs tādu kopsavilkumu izdarītu un rezumētu, tad mēs tev varētu saukt par kristieti. Tas būtu pareizi. Jā. Burvīgi. Paklau, Rēzī, tu izskaties kolosāli, vienkārši fantastiski. Paldies, bet nu, tu esi tomēr atļaušos tev nosaukt par primadonu. Kāds ir tavs noslēpums? Kā tev izdodās? Tu jau skolā biji pamanāma un skaista. Un, es atklāšu varbūt noslēpumu skatītājiem, ka mēs esam mācījušies ar tevi vienā skolā, pirmajā vidusskolā, paralēli klasēs. Tā kā mēs es bieži satikāmies. C. Es C, jā. Jā. Kā tev izdodās? Kas ir tas noslēpums, Rēzī? Kāpēc tu esi tāda kolosāla? Tu zini, kā man liekas, ka tas ir mūsu asinis, jauktās asinis, jo mamma ir latvieša un baltvācieša, un papam ir līvi, un arī latvieši, protams, un čigāni, un kas tik vēl ne, bet man šķiet, ka tāpēc, ka mēs esam dvīņi, jo to Kristu draudzējies skolā. Un tas, kā es turpinu visu laiku daudzīties. Nolietojums, tehniskais nolietojums ir atkarīgs no mūsu pašu rūpēm vai nerūpēm vai bezrūpības, bet viss jau ir galvā, kā mēs zinām. Un cik tu atvērti, priekpilni uzņem pasauli un spēj turpināt brīnīties. Arī tad, kad tu sašūti, tu turpini brīnīties. Man liekas, ka tā daudzīšanās ir svarīga. Tā nenopietnība, ka tu esi nopietns, un tā nopietnība, ka tu esi nenopietns. Kā tev viss sadzīvot tā karalienes būtība, ko es nebaidīšos teikt, ar to panku, kādu mēs bijām un kādu mēs tur augām tai pirmajā vidusskolā. Man liekas, varbūt tur ir tas noslēpums, tā ir tā daudzīšanās. Jā, es domāju, ka tā ir tā karalienes, tas ir tas baltvācietis, tā ir mana mamma, kā tu viņu atceries, nu jā. Tā ir karaliena. Tā bija karaliena un būs vienmēr, un tad ir paps. Otra galējība. Un jā, un arī viņš ir zināmā mērā karalis, bet jā, ja mēs kaut kādā veidā salīdzinām, nu, varētu salīdzināt ar kārtīm, tad jā, tur ir gan mammā visas, gan pīķa dāma, kreids dāma, kārau dāma un arts dāma, un arī papā tas viss ir. Un šīs divas, šīs entās asins ir salījušas manī un man palīdz mana profesija nebeigt brīnīties un neiestagnēt iespējams, neiestagnēt kaut kādās
tādās konvencionālās un tādās standarta un stacionārās idejās un lietās, bet turpināt visu laiku tā viļņoties. Un gal galā man ir divi suņi, un man ir viens kaķis, un viņi visi ir riži, un viņi visi man liek dauzīties. Priekš manis, es tevi atceros, un tu man mūžam būs ar tādu ezīti, tāds punks ar tādu ezīti. Un tā droši vien ir tāda daudzīšanās, vai ne? Jā, bet te nav runa par to, ka tu dari kaut ko pret, bet tu dari visu laiku par. Tu dari nevis pret dzīvei, bet tu dari par dzīvi. Un tu dauzies par dzīvi. Man šķiet, galvenais ir sevi nenodot. Tev ir tāda kolosāla situācija dzīvē. Tu jau, jau dzimusi neparasti, teiksim tā. Tev ir dvīņu brālis, Krists. Jā. Bet kāda ir tā sajūta? Jūs esat divas daļiņas vienam veselam. Man liekas, tas ir ļoti jocīgi, ļoti interesanti, ļoti īpaši. Zini kā, es domāju, ka mēs esam nevis divas daļiņas vienam veselam, bet ka mēs esam divi veselumi vienā. Mēs kā dvēseles esam izlēmuši šajā ģimenē ienākt un ienākt kopā. Un, protams, tagad mums katram ir sava dzīve un Un arī ar māsu, ar Danu, mēs, lai vēl cik ilgi nesazvanītos vai netiktos, mēs esam trīs musketieri. Mēs esam banda. Kā mēs ar papu sakam, mēs esam banda. Un tas ir ļoti liels atbalsts tādos ļoti izšķirīgos un nu, tādos dramatiskos brīžos, kad ir tādas eksistenciālās šausmas un tad jā, un tad ir tie trīs vaļi. Nu, teiksim, man Dāna un Krists ir tie vaļi. Un, protams, mans vīrs. Vai tavam vīram vai tiem vīriešiem, kur tevi abrīno un kur tevi iemīlu un dievinu un tā tālāk, tā joprojām. Viņiem taču vispirms jāaiziet tā Krista konkurence. Jā, un Ainārs ir vienīgais, kurš šo konkurenci ir izturējis. Tiešām. Zini kā, man ir tā, ja es nespēju ar kādu vīrieti sarunāties tāpat kā ar Kristu, tad es neuzskatu, ka man ir jāvelt laiks šim vīrietim. Es pētīju daudz tevs intervijas, gan rakstus, gan video, un tu teici, ka tā cieņa savstarpējā, tas ir pats svarīgākais, lai būtu kopā. To tu teici par tavu vīru. Jā. Jā, un es vēl joprojām to apgalvoju, un cieņa ir tajā rodas arī tajā brīdī, kad mēs saprotam, ka otrs ir dāvana. Viņam nav, viņš nav saslēgts roku dzelžos. Viņš jebkurā brīdī var aiziet, vai viņa. Bet ir kaut kas, kas jūs ir savedis kopā, un tas ir brīnums. Tas nav parasti. Tava sieva tevi nepazina līdz cik gadiem, pirms tu viņu iepazina. Viņa dzīvoja savu dzīvi. Tā ir pilnīgi sveša pasaule, sveša dzīve, un jūs esat kopā. Un tātad tam ir kaut kas, kaut kāds augstāks uzdevums, tieši tāpat, kā tu aizēji gulēt. Tu taču to savu elpu neelpini, tu taču to savu sirdi nepukstini. Tātad ir kaut kas, kas ir iekšpus tevis un ārpus tevis, un augstāks par tevi, un lielāks par tevi. Es vēl nedaudz par jums, brāļi un māsas, jā, gribētu. Paklau, jums abiem diviem ir fantastiski un ļoti īpaši vārdi, Krists un Rēzija. Tas man arī tas vienmēr tā kopā skan galvā. Mm-hmm. Svētajos rakstos ir teikts, vispirms bija vārds, mm-hmm, bet iedomājies, vai tas nav tik precīzi, ka Krists ir kļūst par mācītāju? Mm-hmm. Tur nav mm-hmm kaut kāds mm-hmm kosmisks lēmums. Jā, tu zini, es nezinu, vai kosmisks lēmums, bet mūsu dvēseles izvēle. Jo attiecībā par dvēseli mēs jau ķermeniski, kā ego, kurš ir ķermeņa pārvaldnieks, arī ķermeņa. Mēs jau esam attiecībā pret to mūžīgo seno dvēseli kā mazi bērni. Un jā, un arī Rēzija ir tāds, zin kā es esmu arī krustmāte vienai Rēzijai, un es zinu daudzas Rēzijas. Kā jūs tikāt pie tiem vārdiem? Kāpēc vecāki izdomāja pēkšņi Krists un Rēzija? Nezinu, kāpēc Krists, bet es zinu, kāpēc Rēzija. Saki. Tātad tas ir stāsts par to, ka
man ir tur mīnus reizes faktors, un ka tas ir radies no reizes un tā. Bet es zinu, ka Ērikam Kestneram ir divas lotiņas, jā, kur ir Rēzija, tā auklīta Rēzija. Visnotaļ negatīvs tās. Bet tad es satiku Dainu Jāņkalni sen atpakaļ, un viņa teica, ka viņas mamma ir ārkārtīgi laimīga, ka ir Rēzija vēl viena, jo viņas mammai vārds ir Rēzija, un izrādās kaut kā kara laikā, vai kurā tur, nezinu, tur pagājušā gadsimta sākumā, ir bijis cirks viesos, kur bijis ziloņa māte Rēzija. Un viņa ļoti pārdzīvoja, ka viņai ir iedots dzīvnieku vārds. Vai tu jūti to, ka tās Rēzijas paliek aizvien vairāk? Es, piemēram, to diezgan izjūtu, ka tie horenti pēkšņi tā paliek vairāk, un lielai daļai no viņiem ar armēņiem nav vispār pilnīgi nekāda saikne. Es nezinu, es gribētu uztaisīt kaut kādu kopējo Rēziju čatu WhatsAppā, kur mēs vienkārši nu, dalamies, jo man liekas, tās Rēzijas ir kaut kas ļoti īpašs un tāda komūna, mēs tādas Rēzijas komūna vārdā Rēzijas. Jā, nu es zinu, jā, es zinu to, ka daudzas mammas ir nosaukušas Rēzijas par godu man, bet ne jau par godu. Varbūt par sodu viņām, bet iedvesmojoties. Iedvesmojoties, jā, bet jā, nu to, ko es atkārtoju to, kad tas nav vieglas vārds, tas ir grūts vārds. Sākām mēs ar iestāšanos, tagad tā ir mūzikas akadēmija, ja? Jā. Toreiz konservatorija. Konservatorija. Krists arī tavs brālis stājās konservatorijā, un es arī stājos, un mūsu kursā bija arī Agnese Zeltiņa, un tu, un jūs ar Agnesi paņēma, un mūs ar Kristu mīļa nepaņēma. Bet mēs jau visi sākām tajā sagatavošanas kursos, kur tur, manuprāt… Jā, tur nu gan mēs visi startējām. Jā, kopā. Vai ne? Mēs taču tur bijām, kolosāli, mēs visi tur bijām kolosāli, un tas bija tik interesanti. Man liekas, mēs tur visi bijām ļoti talantīgi, līdz mūs sāka likt būrīšos. Kā Krists nokļuva pie tā mācītāja ceļa? Viņš nokļuva to, ko viņš jau ir pats arī teicis, kad viņš dienēja padomju armijā, Brestā. Mamma, mēs braucām ar autobusu pie Krista, kad mēs beidzot vispār uzzinājām, kur viņš ir. Jo tas bija šausmīgi, jo bija sarunāts, ka viņš būs ādažos. Un mēs viņu pavadījām uz to iesaukuma punktu un vietu, un mums laikam divas dienaktas nedeva ziņu, kur viņš ir, un izrādās, viņš ir Brestā. Nu, tikai divas dienaktas tajā laikā jau īstā. Jā, man liekas, es neatceros, zin kā, es negribu būt neprecīzi, bet tas bija šausmīgi, mammai tas bija šausmīgi, visiem mums bija šausmīgi. Un jā, un mēs braucām pie viņa, un mamma paņēma līdz tādu mazu bukletiņu Jāņa evaņģēliju. Un jā, tā pamazām Dievs ļoti maigi, lēnām sāk viņam pieskarties, jo tā Krista dienēšana armijā bija briesmīga, viņš no striķa noņēma savu draugu, kurš uzzināja, ka viņa meitene viņa ir pamatusi, un tad, kad mēs aizbraucām, viņiem 40 un vairāk grādu salā bija jāskrien ar autiem un kerzovikiem, un tā kā mēs viņu dabujām pie mums uz viesnīcu, arī šausmīgi izskata viesnīca ar tarakāniem un blusām un blaktīm. Tad tur bija vanna, un viņš no tos autus tā kā noplēsa burtiski no savām kājām. Un tās pēdas izskatījās tā, ka mamma raudāja histēriski. Un tā pamazām, es domāju, caur tām grūtībām, ka vienīgais, kam tu vari, uz ko tu vari paļauties, ir tā mīlestība. Mēs ar Kristu nebeidzām konservatoriju un tāpat īsti neiestājāmies viņā. Jūs ar Agnesi beidzāt. Kas tālāk ar tevi notiek? Tālāk manī ved ceļš, man aicina gan Nacionālais teātris, gan Dailes teātris. Un tālāk man ved ceļš uz Dailes teātri, jo mani ne jau Kārlis Auškāps aicināja uz teātri, bet Harijs Liepiņš. Jo viņš mums iestudēja Mariju Stjuarti un mums radās ar viņu tāds pasakainas kontakts. Un jā, viņš iestudēja Gestu Berlingu, un viņš lūdza Kārlim Auškāpam, viņš varētu paņemt mani uz vienu iestudējumu, uz Gestu Berlingu. T-
Tā es turpinu tur būt. Lomas, cik daudz lomas tu esi nospēlējis? Nezinu. Nē. Teātrī? Daudz. Kuras ir tās, kuras tu atceries vislabāk? Varbūt kaut kādas izšķirošas? Zini, kā ir ļoti grūti atcerēties, tāpēc, ka es negribu nodarīt pāri kādai citai lomai, kur es varbūt tā uz sitienu neatceros, bet tā noteikti ir Silvija, tā noteikti, tas noteikti ir Gesta Berlings, tas noteikti ir Pāvi Lielas Zēni, Nemečeks, tā noteikti ir Dzelzs Magnolijas, tas noteikti ir Frīda Kallo, tā noteikti ir Penelope, tā noteikti ir Oskars un Rozā dāma, tā noteikti ir tas pats Kaligula, tie ir notikumi, tās nav lomas, ko es saucu, jo nu, būtībā būtu jāsauc daudz Ķiršu dārs, tie ir režisori, tā ir arī Lau Ziemā, tie ir režisori, tās ir lomas, tās ir izšķirošas lomas, tās ir notikumi, tās ir dzīves notikumu lomas, kur paralēli notiek kaut kādas krustceles, kuras sasaucās dīvainā kārtā ar tieši ar lomu likteņiem. Man ļoti bieži tā ir bijis paradoksāli, jo es pat tā, ir pat tā, ka es nesaprotu, vai loma ietekmē dzīvi, vai dzīve ietekmē lomu, jo pēkšņi viss notiek paralēli. Marlēna Dītrich, viņš sāk dzīvot manā ķermenī. Kaut kādā mērā tā varētu būt tāda nu, personības dubultošanās, trubultošanās un tā tālākošanās. Vai arī kaut kas nu, tāds bišķi šizofrēnijas, bet tā ir enerģija, jo es patiesāk tā kā integrēju to tēlu un to tēla un lomas dzīvi sevī, jo viņi vairāk pārņem manas šūnas, vairāk pārņem šo informatīvo lauku, kas ir manās šūnās, un tad notiek tā maģija, un tad notiek tas misticisms, un tiem līdzcilvēkiem ir bijis nu, grūti to izturēt, jo iedomājies, tu atnāc jā, mājās pēc izrādes, nu, un vīrs tev sagaida, jā, un tagad tu esi nevis nesagaida. Reizī, bet jā. Marijas Stjuarta pēc. Jā, tā ir. Kā tu tiec ārā no tām lomām? Jo... Nu, mums šitā bija, kad mēs bijām mazi, ka mamma nāca mājās, pēc tā, kā viņa mazgāja trauks, mēs sapratām, vai ir bijis komēdija, vai ir bijis traģēdija, vai ir bijis kaut kas vēl cits. Kā es tieku ārā tagad? Tu zini, kā es tieku ārā? Es braucu mājās. Es atveru durvis, un tur ir divi mazi pundurspici, kuriem neeksitē ne Marijas Stjuarta, ne Lauva Ziemā, ne kalponis, nekas cits. Tikai mamma ir mājās, ejam staigāt! Saka, lūdzu, vai tavi četrkājainie draugi, abi divi šie te špici, vai tas ir tavs bērnības sapnis? Jā, es esmu absolūts suņinieks, bet es nedrīkstu apvainot mūsu trešo rižiku, Michelangelo, jo tas ir pirmais. Un vēl viens izcils. Un tas ir kaķis. Un tas ir īši kaķis. Kad tu viņus novēro, tu saproti, ka viņiem ir intelekts, viņiem ir emocijas, viņiem ir raksturs, un viņi ir manipulatori. Ar tev vispār ir viegli manipulēt reizī? Ļoti. Ja? Ļoti. Tu es pēc cienējā grāmas esmu otrais tips. Tu esi tāda mīļa un padavīga. Tā nevarētu likties. Nu, zini kā darbā. Darbā dažreiz, bet nē. Otrais eneagrammas tips ir tas, kurš jūtas laimīgs, tad, ja visiem apkārt ir labi. Bieži vien aizmirstot par to, uzdot jautājumu, vai man pašai ir labi. Tu bērnībā gāji uz kaut kādiem pulciņiem, tev sūtīju uz sporta nodarbībām. Es gāju uz Nacionālo teātri, kā tu saproti, un sēdēju trešajā ģerbtuvē pie mammas galdiņa. Nu tātad tu esi nokļuvusi savā īstajā vietā, vai tu piekrīti, tev bija kāda alternatīva? Es gribēju būt veterinārārsts. Tad, kad sākās pirmajā vidusskolā ķīmija, pirmajā ceturksnī man bija piecnieks, otrajā četrnieks, trešajā trīnieks, un tad pēc tam jau es nezinu, kā es pabeidzu ķīmiju. Mēs, man liekas, arī kaut kādā matemātikas kabinetā, vai kura tev sēdējām? Jā, sēdējām. Pēc jā, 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 jā. Jo no tā mēs vairāk jā, nesākām jā, saprast. Jā. Jā, un tad es gribēju būt friziere, man bija izdomāts, un vēl joprojām ir izdomāts frizūras kādas, un es iztēlojos, ka es būšu starptautiskos konkursos un tā, un tad man mamma pateica, viņa teica, vispirms tu pabeigsi augstskolu, un tikai tad tu vari iet par kaut kādu frizieri. Tad mammas stiprā roka bija jā, tā. Jā. Mamma tagad no augšas lūkojās uz jā. Mums. Viņa ir klātesoša. Viņa ir klātesoša katrā lomā, katrā lomā patiesībā.
Tu tā jūti to turpinājumu vecāku. Tu zini, es nezinu, vai tas ir turpinājums viņā. Tad, kad viņa vēl bija dzīva, viņa nāca un viņa man deva padomus. Un es tā, jo viņa nebija tas cilvēks, kurš uzslavē. Viņa bija tā, kura kritizē. Saku, ka tie jau ir visi tie tuvākie un mīļākie, kurš tev pasaka, ka tev pie deguna kaut kas piedzīries. Jā. Cik tu esi skaista? Vienreiz mūžā, es neatceros, kas tā bija par izrādi, kad viņa nonāca un teica, nu, tu esi ģeniāli, tu tiešām esi ģeniāli. Un es tā, wow! No mammas nebija gaidījis neko tādu dzirdēt. Jā, bet viņa man, es pilnīgi jūtu un zinu, ka viņa man ļoti palīdz. Sevišķi pie spēcīgām sieviešu lomām. Viņa ir mans lielākā daļa, mans prototips, ļoti lielai daļai loma. Jo, nu, viņa bija unikāla, viņa bija... Es varbūt, ja nu gadījumā kāds vēl nav sapratis, pateišu, ka tava burvīgā māmiņa Helga Dansberga un tētis Imants Kalniņš. Mm-hmm. Tad visi šie te talanti ir tevī. Bet saka tā, ka daba parasti atpūšās, zin kā nākamajā paaudzē, bet par tevi to neko nevarētu teikt. Nu, nevar ne par Danu, ne par Kristu, ne par mani. Bet kā tā? Mums, kā jums tas izdevās? Mums mamma ļoti stingri audzināja, ļoti prasīgi audzināja. To jau es esmu teikusi un atkārtošos. Mums mamma, kad mēs bijām mazi, lasīja priekšā sengrieķu teikas. Viņa lasīja aizliegto literatūru. Viņa lasīja vācieti, viņa lasīja ziedoni, tā kā jā. Bieži mums gribas kaut kā saviem bērniem tā kā izdabāt un izdarīt, lai viņiem ir labāk nekā mums, un mēs jau dzīvojām grūtos apstākļos un tā tālāk tā joprojām. Bet tas ir tomēr koks ar diviem galiem, jo no otras puses, ja mēs paskatāmies uz izcilajiem cilvēkiem un ģēnijiem, daudz no viņiem ir dzīvojuši ļoti skarbu dzīvi, līdz viņi ir nonākuši tajā augšējā punktā. Ko tu par to domā? Vai tās grūtības dzīvē un bērnībā, ko tu pārvar, tās tev paceļ? Es nezinu, vai grūtības norūda. Es domāju, ka grūtības vai nu nocietina, vai arī spēj un dara cilvēku empātiskāku pret pasauli. Ir vai nu, es nezinu, vai ir vidusceļš, domāju, ka nē. To mēs varam arī redzēt tā diezgan uzskatām, ka cilvēki ieliek cietumā, piemēram, dzīvē dažādi apstākļi gadās. Viens kļūst par slepkavu un varmāku, un viens pēkšņi kļūst par svēto un uzzied vispār tādos apstākļos, kādos nevarētu gaidīt vispār, ka cilvēks tā uzplaukst mīlestībā. Jā, es jau... Tie divi ceļi, par kuriem sen, tu runā. Es sen atpakaļ. Jau, nezinu, pusaudz būdam un vēl joprojām domāju par to, ka tad, kad mēs iziesim no šitā skaistā ķermeņa veidola, nu tā točna visu uzzināšu, nu visu uzzināšu. Līdz pat, kāpēc zaļa krāsa ir zaļa krāsa, līdz pat pēdējiem un tiešām uzzināšu un nomierināšos. Jo es esmu ļoti izteikta par taisnību, nu, ļoti izteikta cīnītāja par taisnību, par savu taisnību. Tā kā mammuts saka, vienmēr ir teikusi, tā kā katram ir savu taisnību, bet patiesība ir ārā. Manā tēvu zemē, Armēnijā, atkal ir karš un kaut kas tam līdzīgs notiek. Tas ir, mēs pieskaramies tai tēmai, ko tu teici. Karš, kā tas ir vispār savienojams 21. Gadsimtā? Cilvēki karo, nogali, kam jānotiek, lai... Cilvēki gribētu nogalināt viens otru. Ai, nu ne jau cilvēki, mīļo Horena. Nu vīrieši, es atvainojos. Nu. Bet vīrieši arī mēdz būt cilvēki. Nu cilvēki, jā. Nē, nu saproti, nu nav viņiem. Nu viņiem vajag, viņiem šautenītes tik daudz saražotas. Viņiem nav ar ko cīnīties. Viņiem vajag tā kā, viņi tā kā, es atvainojos viņu tādā līmenī. Nu tā kā teritorija, nu nav viņiem autoritātes, nu nav viņiem dievs kā autoritāte, nu viņi, nu tādi bērniņi viņi tādi, nu jāžēlo viņi nabadziņi. Nu, iedomājies, tik daudz saražot ieroči, nu kur viņi nevar nekur viņus izmantot?
Nu jā, viņi jau nav vietu, nešaujot tās lodes, tad lodēm nekādu labumu. Viņas jau jāizšaujot. Pirmais ir kaut kāds paintballs tur izdomāts un kaut kāds šautuvis un kaut kāds tur ārprāts, ārprāts. Nu jā, nu, skaidrs, ka man liekas arī kaut kāds vīruss, halo, 21. Gadsimtā, kad akal tur, es nezinu, kas tur ķīnieši vai kas tur grib braukt uz mēnesi vai, nezinu, uz Marsu, vest no Marsa gabaliņu, tā man liekas, halo, ja? Bet mēs jau kā ķermenis ar esam pilns ar baktērijām, pilns ar vīrusiem. Protams, tur ir vesela pasaule, vesels kosmoss. Mēs taču esam vesels kosmoss kaut kam, kas mūsos dzīvo. Bet te ir tas, jā, nu varbūt mazāk gaļu vai gaist, es nezinu, nu. Starp citu, tu ēd gaļu vai ne? Es ēdu gaļu, jā, bet varbūt mazāk vai gaist, es nezinu. Man nav izskaidrojuma, kā 21. Gadsimtā var cīnīties par teritoriju. Man nav izskaidrojuma, kā 21. Gadsimtā var ņemt šauteni. Kā 21. Gadsimtā var būt vēršu cīņas, nu. Tās bija tad, kad totāli nabagie, kuriem vajadzēja paēdināt ģimeni, viņi gājuši dzīvību nav. Vai nu viņus varēja nogalināt, vai viņi nogalināja. Un tad nogalinot to vērsi, jā, viņi paņēma to gaļu, viņi dabūja gaļu un varēja paēdināt ģimeni. Ja? Kādā sakarā tagad tas notiek? Saproti, notiek tik daudz absurdu lietu. Nu, tik daudz absurdu lietu. Un es pilnīgi piekrītu Laitmanam, ka viņš saka, tikai sievietes šo pasauli spēja izglābt. Tikai sievietes spēja izglābt. Es neesmu feministe, jā. Es, ko gan vēl es tev citu varētu uzdāvināt? Peace and love. Ak, Dievs, peace and love, man liekas, tas tev piestāv. Tiešām piestāv. Brīvajā laikā. Jā, man tas tiešām piestāv. Jā. Melns un zelts. Jā, man liekas, tas ir tavs. Jā, pilnīgi. Vai jā. Ne? Jā. Tā tev dāvana no mums. Jā, paldies. Paklau, bet reizi, no otras puses, ja, mūsdienu kino, protams, ne viss, bet liela daļa. Mm-hmm. Nu, tur visu laiku šauj un vispār lielākoties. Nu, skatieties, lūdzu. Nav skaidrs, vispār, kāpēc šauj. Sapratu, lūdzu. Tad skatieties to. Vīrietim vajag nolaist tvaiku. Proti, vajag. Nu, bet var iet sportot, spēlēt hokeju, nē, futbolu, viņam ir jāredz, boks. Viņam ir jāredz, tas jau ir iedzimts, tas jau ir no aizlaikiem. Man vajag kā vīrietim iekarot teritoriju, ja? Man vajag iekarot, tad es esmu, man vajag radīt, man vajag, lai tā teritorija ir mana, jo vairāk teritorijas, ja. Un tad tiešām, nu tad tiešām vajag skatīties bojevikus, vajag skatīties filmas un pēc iespējas vairāk un kaut vai katru vakaru uz austiņām. Tā ir tā vakcīna. Tā tad, jā, tā tad vajag izlaist to adrenalīnu, to agresiju. Arī sportot, ok, bet tā jau ir investīcija sevī un tur vajag laiku, arī to vajag darīt, bet nē, bet te jau nav runa par sportošanu, te ir runa par iekarošanu, saproti? Un tas ir instinktu līmenī. Izcilais boksers Muhameds Alī, kurš starp citu atteicās piedalīties Vietnamas karā, par ko viņam atņēma Amerikā pasaules čempiona tituls boksā. Viņš teica, ka es grib cīnīties, lai nāk boksa ringā, bet tas, ko jūs piedāvājat darīt, tā ir vienkārši slepkavot sievietes un bērns. Tas nav, tā nav nekāda cīņa. Brīnišķīgi, visu cieņu viņam. Kas to būtu domājis, ka to saka boksers? Jā, nu jā, tad nāc viens pret viens. Nāc, vai tad viņi to dara? Nē. Nē, nu tagad man liekas karš tulīt, jo man liekas karš pāries vispār internetā, digitālajā pasaulē. Tu zini, kā es domāju, ka mēs runājam jau par esošu trešo pasaules karu. Tas ir viss soc tīklos, viss tās manipulācijas, kas notiek. Bet mierinājums atkal ir tāds, kad mēs iziesim no šī ķermenīša, mēs zināsim visu. Mēs zināsim to, ka mēs visi esam viens, mēs visi esam vienoti. To, ko tu izdari otram, tu izdari pats sev. Viss nāk atpakaļ, viss nāk atpakaļ un ne jau nākamajā dzīvē. Tagad jau viss notiek tik ļoti strauji, ka šajā dzīvē jau nāk atpakaļ. Nākamā nemaz mums nav jāgaida. Nē. Saka, ja Dievs īpaši tevi mīl, tad viņš ļoti ātri tev sūta to pamācību. Mm-hmm. Nu, kā tu nodomā pa kādu cilvēku kaut ko sliktu, tā tu uzreiz paklūp un nokrīt, nevis jāgaida nākamā dzīve. Tev tā ir? Nu, es domāju, ka man tā noteikti ir, bet es patiešām lūdzu. Viena no lūkšanām ir tāda, lai
Svētais Gars man sasien mēli tajā brīdī, kad es nodomāju, vai gribu, vai pasaku kaut ko sliktu, vai kritizēju kādu, vai vērtēju. Tīri fiziski, ne jau sasien mezgliņā, bet vienkārši, lai ir hop, ko es izdarīju, un es atvainojos. Man ļoti patīk, kā Ričards Gīrs saka, ka katru dienu satiekot katru cilvēku, viņš saka, es tev vēlu laimi. Un, kad tas treniņš, tu iekšēji nodomā, es tev vēlu laimi. Austrum gudrības saka, ja tu cilvēkam sūti pat negatīvu enerģiju, tu vienalga viņam uzdāvini daļu no savas enerģijas. Es cenšos cilvēks bieži tā pārliecināt un atgriezt uz pareizā ceļa. Viņam saka, bet jūs taču, ja jūs neieredzat kādu, vienalga kādu varmāk, jūs viņu varojat ar savu enerģiju. Jā. Man arī viena skolotāja pateica, viņa teica Rēzī, tā kad tu no rīta pamosties, guli vēl gultā. Un jebkurai domai, kas nāk tavā galvā, saka, ne. Piemēram, es ieraugu saules spīd caur logiem. Oi, cik skaisti, ne. Oi, man šodien jāiet tur, ne. Tā kā ne, ne. Tā kā tīri zemapziņu. Jā. Tīri vērtē, nu tā kā tu izšrubē ārā jebkādu vērtējumu. Un tu nevis izšrubē ārā emociju, bet tu vienkārši, ne, ne, es esmu. Es esmu, es esmu, kas es esmu. Nevis es esmu savas domas un vērtējums. O, tas man patīk, o, tas man nepatīk. O, tas ir vērtējums jā, un domas, tā neesi tu. Es saku, nē, nē. Bet kā, kurā brīdī tu pasaki to jā? Tu taču uz teātri jāiet uz izrādi. Bet tu ej, tev jau nav jāpasaka jā, ka tu ej. Tu vienkārši jā, un tu tā kā vienkārši ej. Bet nevis, ka tu gribi vai tu negribi. Rulē ar Horenu. Draugi, uzmanību paziņojumam! Šobrīd visērtāk, protams, iepirkties internetā. Vislētākā un visātrākā preču piegāde no Vācijas, Polijas, Anglijas, Itālijas un Francijas platformā PERCEU.LV. Ieklausieties informācijā! Vēlties iegādāties preces no Vācijas, Polijas, Francijas, Itālijas vai Anglijas, bet to piegādu uz Latviju nav iespējama? Vai arī izmaksā ļoti dārgi. Bieži vien pati preci maksā lētāk nekā piegāde. Mums ir risinājums. PERCEU.LV. Izvēlieties preces no populārākajiem Eiropas internetu veikaliem. Mēs tās savietosim vienā sūtījumā un nogādāsim jums visātrākajā laikā un par vislabāko cenu. Preces iespējams arī apdrošināt. Viss, kas jums jāizdara, ienāciet PERCEU.LV un reģistrējieties. PERCEU.LV – ērtākā preču piegāde no Anglijas, Francijas, Itālijas, Polijas un Anglijas. PERCEU.LV. Varētu domāt, ka cilvēki, nu, tā kā tu esi izcila aktrisi, tu esi teātri uz skatuves, visi tevi abrīno, aplaudē. Mājās, kas notiek ar tevi mājās? Mājās tur neviens tev neaplaudē, tur tev jāvāk tie kaķi un... Jā, bet man aplaudē par to, ka es taisu brokastis, jo man, piemēram, patīk taisīt brokastis, tad es paņemu šampiņonis, tad es paņemu ķiršu tomātiņus, tad es paņemu sviestiņu, tad es paņemu cauraudzīti, tad es paņemu oliņu, un tad es paņemu to basko mērcī, tad es paņemu to, un tad es paņemu rudzu puķu ziedlapiņus, un tad es gleznoju gleznas. Tad es cepu oliņus, tad es gleznoju glēznes. Man ļoti, ļoti patīk taisīt ēst. Mājās, es aizbraucu mājās, tad es noņemu... Tavs vīrs ir laimīgs? Jā, mani suņi un viss ir laimīgi, viss. Man tas, to es tik ļoti izjūtu, kā jebkurš, kad atnāk mājās sieviete, kā jebkurš tā kā, nu tagad es varu tā mierīgi uz elpot. Normāli. Jā, normāli Justies. Tagad, jā. Jā. Nu jā, jo sievieti ienest mājas, viņa jau ienest mājas. Viņa jau patiesībā laikam ir jā, mājas, ir mājas kur tas vīrietis nāk. Jā, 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 un jā, es noņemu kosmētikas, ieģēbju savās samta pidžamiņās, nu treniņu tērpā, un tad šļūkāju, un tad jā, un tad staisu ēst, un tad staigāju mīdu no rīta kurmju rakums, mums šausmīgi daudz kurmju ir. Es abrīnoju, kā tev izdodās savienot to ļoti patieso un dziļo sievišķību kopā ar to profesiju, kur dažreiz ir diezgan nežēlīga un tur patiesībā pat, ja tu spēlē
Anglijas karalieni vai kādu tam līdzīgu lomu, tas tomēr diezgan vīrišķīgs un tāds pamatīgs darbs. Ne? Ja man ir ko teikt, ja režisoram ir bijis ko teikt, un ja man ir ko teikt caur lomu, tad es izjūtu šo misijas apziņu. Tad es izjūtu, kā tu teici, šo sludināšanu, nē, vēstījumu. Sludinātāji. Jā. Aktieris ir sludinātājs, jā. Viņš runā vārdus. Arī dzejnieks, arī gleznotājs un tā tālāk un tā joprojām. Mūziķis, jebkurš, arī, mēs taču sludinām jā. Visu kaut nu, jā. Ko. Nu jā, man ir ļoti svarīgi tas. Visbriesmīgākais ir tad, ja tev vai režisoram, ja režisors ir kaut ko uztvērts kā tādu haltūru vai naudas darbu, un ka tev nav ko teikt un tev ir kauns. Un tev ir kauns iet uz skatuves. Un kauns spēlēt, un tu meklē kaut kādu to mazo, kaut vai maziņāko caur tām pelavām, kaut maziņāko to graudiņu. Tad aktieris kļūst par tādu prostitūtu. Bet tu varētu piekrist, ka mākslinieks tā tomēr ir kaut kāda misijas apziņa. Man šķiet neiespējami būt māksliniekam bez misijas apziņas un vienkārši to uztvert kā darbu. Nezinu, kā tas ir iespējams. Man ļoti patīk, kā Jakovs Rafalsons man pateica. Rēzija vienmēr atceries, ka Noasa šķirstu radīja amatieri un Titāniku profesionāļi. Un ko tu izvēlies, ar Jā. Ko peldēt? Jā. Nevis ar ko peldēt, bet būt amatierim, kurš rada kaut ko, kaut kas ko nav radīts. Un, jā. Jā. Vai tu esi profesionāls un vienkārši nogremdē gan teātri, gan izrādi, gan tēlu, gan mākslu. Dievišķais un pasaulīgais. Jā, jā, precīzi. Lai gan par māksliniekiem teikt dievišķais, ja daudz cilvēku varētu pavīpsnāt par to. Kas bet, lai viņi vīpsnā, bet lai taču viņi vīpsnā. Tāpat var vīpsnāt par absolūtu pasakainu, brīnišķīgu Maksimas, pārdevēji, kur pasaka labdien, un tu izeji ārā, un tu, vai labvakar, un tu izeji ievērots, tu izeji nevis svarīgs, bet vajadzīgs, un tā tālāk. Mīlēts. Mīlēts, jā, jā, aprūpēts, tā tālāk, jā. Mūsdienās sievietes dara diezgan netipiskas profesijas. Tev paveicies, tu esi uz skatuves, bet sievietes ir juristi, sievietes vada smagās automašīnas, es nezinu, ko vēl, ja? Emancipācija, daži, protams, par to iesmēja un saka, nu, ko tad jūs gribat tā emancipācija, kas jūs grāvis tagad kopā ar džekiem raksiet? Kā tu to redzi? Kur es domāju, tu ka tā to ir, jā, es domāju, ka tā ir katra cilvēka izvēle, ko viņš dara un ko viņš vēlās darīt, bet es esmu, ko es esmu teikusi jau, man ļoti patīk krieviski teiciens zamužam. Es esmu aiz vīra. Jā. Un es esmu par to, kā Bībelē rakstīts, ka vīri mīliet savas sievas un sievas esiet paklausīgas saviem vīriem. Kā tad sieviete var būt nepaklausīga mīlestībai? Viņa jau nav paklausīga vīram, jo primārais ir vīri mīliet savas sievas. Vīri nevis sitiet savas sievas, vai māciet savas sievas, vai izkalpiniet savas sievas, bet mīliet savas sievas. Un tad sieviete būs paklausīga mīlestībai, nevis cilvēkam. Tagad, Rēzī, tu esi nonākus, tā teikt, bāra letei otrā pusē. Tu esi tagad režisorādā iejutusies. Kā ar to būt, jo teātrī vai tur ir vieta demokrātijai, piemēram, vai kaut kam tam līdzīgam? Nu, manā oratorijā. Mēs esam līdzbiedri, mēs esam līdzdomātāji, mēs esam līdzgaitnieki un mēs esam visi viena komanda. Un režisors ir tas, kurš redz visu no malas, nevis kurš kaut ko būvē un kaut kā nosaka kategoriski. Viņš ir tas, kurš šajā komandā ir nevis treneris, bet viņš ir tā kā, ja tā var teikt, rezervists, nevis lai lektu kādā lomā, bet viņš vēro spēli no malas un to analizē kopā. Jo to es vienmēr esmu salīdzinājusi, ka aktieris tēlojot nevar būt gan suns, gan saimnieks, gan ciksta, gan ķēde. Es teiksim, ļauju tam sunim skriet, un viņš skrien ģeniāli. Un pēc tam es saku,
tieši šitā skrien, tieši šitā. Viņš saka, bet es nesaprotu, kā es skrēju. Un tad es esmu tas, kurš no malas saka, tu skrēji tā, tu darīji to, tu darīji to, tu pacēli kāju tur. Un tagad tu dod virzienu. Jā, nē, es viņam no malas pasaku to, ko viņš darīja. Un kas īsti nestrādā, tīri priekš, nevis priekš manis, bet tā no malas raugoties, nu kā skatītājiem, kas īsti nenostrādā, ko es nenolasīju un ko es nolasīju. Man šķiet ir ļoti svarīgi, lai mēs esam visi līdzspēlētāji, lai mēs esam līdzspēlētāji. Tu esi ļoti demokrātiski reizē. Jā. Tā ir, jā? Jā, es esmu. Mēs esam domu biedri, pa visam centrā ir luga, visam centrā ir izrāde, visam centrā ir skatuve. Un mēs no abām pusēm esam spēlētāji, ja? Un mēs zinām, uz ko mēs ejam, mēs zinām, ka mēs ejam uz rezultātu, dabiski, ka katrs no aktieriem vairāk vai mazāk ir atbildīgs un atbild par to savu lomu, ja? Es atbildu par visu to iestudējumu kopumā, bet tāpat es esmu viens no viņiem un es esmu viss no viņiem. Un, bet es esmu par to, ka nav nekādas diktatūras, ka viss notiek, ja mēs visi esam satikušies profesionāļi, ja kaut kādā brīdī notiek kaut kāda nobīde, tīri cilvēciskā ziņā, tad es tomēr uzstāju, tad es palieku autoritatīvu un pasaku, ka pēdējais vārds pieder man, bet tādā ziņā, ka mēs atrodamies cieņpilnās, ja ne mīlestības pilnās attiecībās, tad vismaz cieņpilnās un profesionālās attiecībās, kur mēs viens otram palīdzam. Mēs viens otru nekritizējam, nepazemojam, mēs viens otram palīdzam, jo mēs ejam visu uz vienu mērķi. Runājot par oratorio, tavs tēvs Imants Kalniņš, ja nemaldos 1966. Gads vai 1967. Oktobra oratorija, tas kaut kādā veidā sasaucās? Nu, zini, nē. Sasaucās varbūt tādā ziņā, ka oratorio ir mūzikas un drāmas telpa. Un oratorio sākās no tā, ka iesākumā bija tā kā iespējamais nosaukums sajūta oratorija. Sajūta oratoriju. Un pēc tam es googlēju iekšā un es vienkārši gribēju zināt, kas ir oratorija. Un tad es nonācu līdz pašai saknei, ka orāre nozīmē latīniski lūgt, runāt, lūgt. Jā. Tātad lūkšana ir mana ikdienas dzīve, kā kristietei, un runāt tas ir mūsu darbs, runāt, vēstīt, sludināt. Un tā kā tā ir mūzikas un drāmas telpa, tad ir orāre un oratorija. Un mēs vienkārši nonācām līdz tam, ka mēs savienojam to kopā un izveidojas oratorio. Un tas nozīmē O, skaties, sākumā ir O, tātad tā ir aus. Rā, tas ir saules dievs. Rā. Rā. O, rā, t, tas ir krusts. Orio ir otra aus. Atkal beidz, ausis ir abās ausis pusēs. Ausis ir abās pusēs un pa vidu ir šis krusts, ir šī mīlestība, šī sirds ir tas. Un ka mēs no ausu uz ausi, no skatītāja uz mākslinieku, no mākslinieku uz skatītāju, uz klausītāju. Tā, ka tas ir dialogs būtībā, oratorijo ir tas dialogs. Tas noteikti nav monologs. Tā ir tāda miedarbība Jā. Arī tavā izpratnē, jo es savos koncertos vienmēr saku paldies skatītājiem un klausītājiem, jo jūs esat mūsu spēks un iedvesmi. Jā, tieši tā. Teatrs taču tieši jā. Tas pats, vai ne? Nu jā, mūzika taču arī. Tev būs jāuzstājās pie mums, tā kā viss būs vaļā. Es labprāt. Tu esi kolosāli, es apsveicu tevi, apsveicu tevi vīru, nu jums tagad ir tāds pamatīgs bērns, oratorio. Jā. Ko ar to tagad darīt, ko jūs tālāk tagad, kā ir jau pirmizrāde bijusi, Jā. Kas vēl tur notiek? Nu, tagad pagaidām būs tā, ka mēs esam nu, uz pauzes, kā Jā, visa nu. Latvija un visa pasaule, bet vēl tur notiek filmēšanās, vēl tur nāk arī raidījumus filmēt, jo tur ir ļoti skaista vieta, tev ir jāatnāk uz turien noteikti. Tur mums notika koncerti, mums ir koncerts cikls brīdis pēc vakariņām, kur aktieris, vīrietis lasa dzeju, teiksim, mums ir tagad nākotnē Pasternāka dzeja un Darija Smirnova
Vijolniece pasakaini un izbijusī baledējotāji spēlē vijoli un otrādi, ja dzeju lasa sievieti, tad mūziķis ir vīrietis. Un tas atkal ir dialogs starp vārdu un mūziku. Un tad bija māsas Balanas ar Andreju Saukinu un tad Ainārs ir iecerējis dažādus kameru koncertus un tad mums ir priekšā koncerta, nu, tā kā mūzikas lekciju cikls ar Aleksandru Linni un viņas doma biedriem par mūsdienu mūziku un džez mūziku un funky mūziku. Un... Es jums gribu izteikt milzīgi paldies, ka jūs esat radījuši tādu mākslas telpu. Man liekas, ka māksla, tu tieši teici, māksla, ja noliek uz pauzes, tad kas paliek pāri aunu bars? Jā, bet tas jau ir tas lielais. Man liekas, tas ir tas lielais uzdevums. Tas ir tas lielā... Nezinu, man tāda sajūta, ka tā ir tā... Lielais, nevis uzdevums, bet lielais plāns, lai nogrieztu kultūru, lai cilvēki nebūtu spriest spējīgi, lai viņos iedzītu bailes, lai ar viņiem manipulētu caur mēdījiem un lai ar viņiem varētu viegli manipulēt. Vai nav tagad tā, ka mums ir it kā no vienas puses tik ļoti daudz brīvības, ka mēs pazaudējam to savu dumpinieku garu, un mēs atkal paliekam pa tādu to aunu baru, ko teica arī Jēzus Kristus. Mm-hmm. Ir avis, ir gans. Mm-hmm. Vai nav te tas bīstamais, ka ir viegli ar mums manipulēt? Mēs nespējam, nemākam, diemžēl, uzņemties atbildību paši par sevi un par līdzcilvēkiem. Baigi nopietnē sākam palikt. Mm-hmm. Es tev uzdošu tādus dažus īsus jautājumus. Vīriešu labākā īpašība? Krietnums. Sievietes labākā īpašība? Maigums. Tava mīļākā nodarbe? Darīt citus laimīgus, manuprāt. Nu, bet kolosāli, kur vēl labāk? Un tā varētu būt arī tava labākā īpašība, vai ne? Iecietība. Kolosāli un tava sliktākā īpašība? Neiecietība. Kas ir nelaime? Tukšums. Vai tev ir mīļākā krāsa? Nav. Melns, balts? Nav. Nu nav. Tās ir krāsas. Tu izmanto ja tu visu paleti? Tieši es neizmantoju visu paleti. Bet vispār ir tā... Es padomēju laikam tomēr oranža. Saules oranžā. Netikums, kur tu var piedot cilvēkiem? Vājums, vājības, vājums. Ir kāds vārds, kurš tev īpaši nepatīk? Nē, laikam nē. Nu, droši vien ir šausmīgi rupji vārdi kaut kādi. Tu vispār pat lieto rupjas vārdus? Kādreiz ļoti nolamājies? Reti, ļoti, ļoti reti. Tam jābūt kaut kam īpašam. Ko viņš velkās? Ir bišķi tā kā skarbāk. Tu vispār ar mašīnu tu brauc ātri, lēni? Es braucu ļoti pareizi. Es ļoti, ļoti pareizi. Man patīk ļoti pareizi braukt. Nu, ja es pārkāpju ātrumu, tad 5 km. Man patīk ievērot kā noteikums. Man patīk, ka mājās osiņas stāv tieši tā. Man patīk, ka karodītes stāv tieši tā. Man patīk kārtība. Bet kur ir tā dzīves sfēra, kur tev patīk pārkāpt noteikums? Man šeit, kur es pārkāpju, es neievēroju etiķeti. Man visi cilvēki ir vienādi. Man visi cilvēki ir viss. Bet tā jau tieši, man liekas, ir augstākā etiķeta, kas var būt. Ne? Nezinu. Tādā plašā noteikumā. Jā, varbūt, jā. Mm-hmm. Teiciens, kas tev iedvesmo kaut kā devīze? Nezūdīties par rītdienu. Rītdienai pašai pietiek savas rūpes. Tas nozīmē, ka tu atkal atgriezies šeit un tagad. Ir jādzīvo šeit un tagad? Jā. Kāds izcils krievu rakstnieks teica, ko jūs uztraucaties par to rītdienu. Varbūt tā rītdiena, kas pienāks, jau būs bez jums. Jā. Nu, jā. Tev ir mīļākais dzēriens? Tu esi kafijas cilvēks, tējas cilvēks? Nē, kafijas es nedrīkst būt. Tējas cilvēks es neesmu. Nu, laikam ūdens ar citronu. Tas ir tas mīļākais dzēriens. Tas ir tas viss nepieciešamākais dzēriens. Vēl man garšo labs sarkanvīns savs. Kāda ir laba šķirna, laba marka? Es neko nesaprotu no vīniem. Nu, man ir primitīva un malbeks. Smags jautājums, bet tomēr Marsels Prusts viņu uzdod. Kā tu gribētu nomirt? Tī ir praktiski tādā dabīgā.
Nevardarbīgā. Dabīgi nevardarbīgā. Vai ir kāds laikmets, kurš tev ir īpaši būtisks, kurā tu gribētu dzīvot? Jā, ļoti, ļoti. Pagājušā gadsimta drīz tie 20. Gadi Francija. Bohēm? Modigliani, Picasso, Renoirs. Un ja tev būtu burvi nūjiņi vai zelta zivtiņi, ko tu izdarītu? Satiktos ar mammuci. Arī tā, teiksim, fiziski, ne tikai Jā. Garīgi, jo garīgi es jūtu, ka tu kontaktējies ar viņu. Varbūt biežāk pat nevis nekā tad, kad viņi bija tev blakus. Nu, nē, biežāk nē, bet bieži. Varbūt vairāk uzklaus. Vairāk jūtu. Tu esi aktris, tu dzīvo jūtu pasaulē, bet tu esi profesionāla aktris un kolosāla aktris, bet tu principā var notēlot jebko. Ja vajag, jā. Bet kā tie līdzcilvēki tev apkārt? Jānim Deinātam kādreiz jautāja kāds, ka viņš bija tik foršs aktieris. Mm-hmm. Kāpēc viņš ir samainījis to aktieru profesiju pret fotogrāfu profesiju? Bet viņam brīnišķīgi sanāk. Jā, bet viņš saka, bet es neko neesmu samainījis. Vienkārši jā. Tagad es tēloju fotogrāfu. Bet kā tev tie līdzcilvēki? Nu, kā nu, reizi atnāk mājās, nu, un tagad tu esi Anglijas karaliene? Nav viegli, bet es saku, man ir pārējais barieriņas. Man ir pārējais slieksnīši, divi mazi kustīgi pārējais slieksnīši. Man ir trīs ritualizētais, trīs aplītes ap māju un viss. Un, ja mans vīrs ir izsalcis, tad tur kāda Anglijas karaliene man ir jātais ēst. Cik tu esi mīļa, tas ir kolosāli. Bet man patīk būt sievai, man patīk... Tās rūpes. Man patīk kārtība, man patīk, ka sieva ir sieva un vīrs ir vīrs. Man tas patīk. Tas ir kaut kas skaists, tas ir kaut kas ļoti kārtīgs. Kāda Ziedonis teica un ko mums mamma vienmēr citai laime ir visu lietu kārtība. Un sieva ir jābūt sievai un vīram ir jābūt vīram. Bet pirms tam mēs taisni runājām par to emancipāciju, kā ar to sadzīvot, jo tā emancipācija var lielākoties. Ko nozīmē emancipācija? Nu, emancipācija, nu, kad nu, tā lielā, lielos vilcienos, tad, kad attīstījās rūpniecība, bija ļoti izdevīgi, ka tās sievietes varētu iet uz rūpnīcu Bet ja viņas to gribēja, tad viņas to darīja. Nu, ja viņas to grib, lai viņas to dara. Tas taču neliedz viņām būt par sievietēm, nekādā veidā nepadara viņas par vīriešiem fiziski. Un nav tā, ka mūsdienās drusku. Mūsdienās tie poli drusku mēdz nobīdīties, tā vīrieši aizvien vairāk brauc uz sieviešu pusi, nu, vairāk make-ups parādās vīriešiem. Jā, nezinu, bet tā ir viņu, saproti, tās ir viņu izvēles, tā ir katra individa izvēle. Tev tas neuztrauc? Nē, man tas neuztrauc, pilnīgi nemaz. Kāpēc, lai tas man uztrauktu vispār? Es esmu par to, ka ir sievietes un vīrieši un sievas un vīri un ir mīļotie un mīļotās, ka ir kārtība. Es nevaru tev nosaukt, kas ir kārtība, jo vīrietis var, teiksim, Ainārs perfekti pārzina mūsu nenormāli sarežģīto veļas mašīnu un veļas žāvētāju. Es vienkārši, tā kā viņa nav mājas, neieklāt, tāpēc, ka viņš to perfekti pārzina, visus tos kačerus un kačerus un kačerus. Teiksim, virtuvi ir mana teritorija. Tā ir mana teritorija. Tā ir pavārts, ir sievietes teritorija. Un tas, ka, teiksim, Ainārs pārzina visu to ārprātīgu sarežģīto veļas mašīnu, tas neliecina par to, ka viņš ir sievišķīgs vīrietis. Vai tur dara sieviešu lietas? Ne, tehnika jau ir tieši, man liekas, vīrieši, bet vai tur nav kaut kāda pretruna tevī? Nav, nē. Nu kā, nav. Tu pats saki sievieti un es gatavoju ēst. Jā, bet tā virtuvi ir mana teritorija. Jā. Tātad tu esi ļoti tomēr iestājies par sievišķību, nevis par tādu. Jā. No emancipācijas tur nav, nu smaka. Emancipācija būtu tā, ka tu pateikti, re, kur tev leduskapī ir ēdamais, tu pats paēdi, man tagad ir jābūt teātrī, es esmu režisori, jā, lūdzu. Nē, nē, tā nedrīkst darīt. Svietē pa māju jāstaigā ir svārkos, jāvibrē, jāievibrē viss viņas lauks un virtuvi ir viņas. Un ir jāmazgā trauki noteikti sievietei, jāmazgā trauki, tāpēc, ka viņa arī ievibrē. Nu, to enerģiju ir jādeg svecēm, ir sieviete ir sava teritorija, mājās, iekšpusē ir ļoti jāpilda ar savu enerģiju. Es atceros no skolas laikiem, tad, kad visas meitenes mēģināja uzvilkt pēc iespējas īsākus svārkus, tev bija tādi garāki. Gari. Man bija maksī. Jā. Jā. Tev jau toreiz vibrēja tā sievišķā enerģija. Varbūt kaut kāda gudrība.
Jā, bet nu, tieši pa mājām ir runa. Par ārpusi tā. Ārpusē ir maskulīnā pasaule šovinistiskā, un tur sieviete ir vienkārši jāizdzīvo, jābūt survivorim. Bet mājas ir viņas teritorija. Tā ir viņas svētnīca. Tu pati filmējies daudz kīno un arī seriālos. Kāda ir tava attieksme pret seriāliem? Jo ir arī tāds viedoklis, ka nu, principā seriāls tas ir tāds, tā kā zināmā mērā, antikīno. Jā, bet tu zini kā kurš, jo paskaties Netflixā, nu vispār jau seriāli tagad ārzemēs sāk izkonkurēt reāli mākslas filmus. Mm-hmm. Nu, kāpēc tā? Vai tev ir? Tomēr seriāls ir ilgtermiņš. Tas ir mm-hmm. sērija veida. Ciklisks kaut kas. Ciklisks, jā, un kaut kas ar turpinājumu. Mākslas filmu tu noskaties un viss. Nu, ja tā nav tik ģeniāli, ka tu skaties mm-hmm. atkal un atkal un atkal. Kaut kāda runa, kaut kā man tāda sajūta, ka ir kaut kas par to ilgtermiņu. Bet par seriāliem runājot, tas, protams, atkarīgs no kadra, atkarīgs no operatora, atkarīgs no montāžas, atkarīgs no režisora. Atkarīgs no, protams, 50% scenārija. Ļoti maz, kas atkarīgs no aktiera. Nu, kino laikam tomēr ir ļoti tehniska māksla, tā jā, varētu teikt. Jā. Tas nav īsti teātris. Jā, tas nav teātris, tas nav dzīvais kontakts. Tas nav dzīvais kontakts. Tas, protams, ir kontakts ar kameru, ar operatoru, ar kaut kādu... Bet ne ar kaut kādu mirklīgumu, jā. Jā. Bet man patīk, un tagad man tieši sakrita ties trīs seriāli tieši Dikstāvs laikā. Mhm. Un gan viens, gan otrs, gan trešā kompānija bija ar mieru, ka es esmu arī citos seriālos. Mm-hmm. Tā ir tāda ļoti, ļoti, es varu teikt, darbīga vasara, gandrīz bez vispār brīvdienām. Un tagad pēc Smiļģa, Dailes teatrī pēc Smiļģa pirmizrādes, es beidzot nu, varēšu atļauties paņemt nedēļu brīvu. Un... Nu, satikt sevi. Tu bieži vispār satiec sevi, jo tu esi tomēr daudzās lomās dzīvo. Tev vajag, laikam, jā. Kaut kā īpaši jā, tu bieži to dari. Es sevi nesatieku. Citu profesiju pārstāju, laikam, biežāk ir biežāk viņi paši satieku. Nekā aktieris, jā. Vai ne? Jā. Pēters Kļau pasen teica, kad es biju, ka mēs satikāmies, viņš teica reizī, bet tu vari neuztraukties, tu droši vien šeit vairs neatgriezīsies. Es saku, jo. Viņš saka, nu kā tu vienas dzīves laikā izdzīvo tik daudz dzīves? No vienas puses burvīgi un kolosāli, no otras puses laikam diezgan aktieriem arī mēdz jumts aizbraukt, ja tā varētu izteikties. Jā. Piemēra laikam nav tālu jāmeklē, jā. Vai ne? Arī jā. Mums te apkārt. Jā. Nu visiem aktieriem jāņem suņi. Tu domā, ka tie dabas draugi, tas mums ir. Vai tu eji arī dabā, tev ir māja, dārs, jā, to es zinu, un suņi, jā. Bet vai tu arī dodies dabā? Bet tur ir arī daba, jo mums ir ļoti daudz apkārt zemes. Un protams, tā kā mēs spējam un varam, tad mēs braucam uz jūru, jo bērniem mums pagāja Lapmeša ciemā un Vecpiebalgā, un bez jūras vispār dzīve nav iedomājama. Un... Jā, tas ir tā kā dūlējam daukam, tas horizonts ir tas ļoti svarīgais horizonts. Ejai mūžam neaizstāst. Jā, un mēs dzīvojam ļoti tuvu lidostai, un tad ir tas, ka tu skaties tās lidmašīnas, ka viņas paceļās, un ir kaut kāds tāds, nu kaut kas... Ūdens kādu vietu ieņem tavā mūžā, vai tev patīk, absolut, ja tu saki, tu esi nāriņa. Pie jūras? Es esmu nāriņa, es nesaprotu, ko es tad daru. Es varētu dzīvot ūdenī. Es varētu dzīvot ūdenī, es varētu spēlēt ūdenī, es varētu ēst ūdenī. Bet nē, nu, mēs zin kā, mēs jau kā Lapmeša ciemā, ka mēs bijām mazi, mēs kā pamodāmies, mēs jūrā. Un tad ātri izskrien ārā kaut ko ied un atkal jūrā. Un ūdens, jā, tas ir vieglums, tas ir kaut kāda brīvība. Brīvība no ķermeņa, brīvība no smaguma kaut kāda. Paklau, Reizī, man tev ir vēl viens tāds ķecerīgs jautājums, kas vairāk varbūt saistīts nevis ar pašu notikumu, bet ar tevi kā mega spēcīgu personību. Dailes teātra skandāls, kurš nu jau laikam daudziem ir aizmirsies, mm-hmm. ar Džilu visa tā epopēja un kas. Mm-hmm. Kas tur notika? Tur
būtībā notika apvērsums. Mhm. Sacelšanās uz kuģa? Nē, es domāju apvērsums. Sacelšanās, jā. Nē. No manas puses vienkārši man bija nepieņemams tas kaut kādas lietas iestudējuma procesā, kas manā uzturē nebija profesionāli. Un, bet, tīri tehnisks jā, kaut kāds kā bet darbs. Bet tieši rīt. Līdz tam, jo es biju prom, es biju 2,5 gadus prom Novosibirskā, strādāju, tad jau, kad es atbraucu, tad jau man pa kaktiem teica ārprāts, kas te notiek un kaut kas ir jādara un blablabla. Un es jau tad esot prom. Tad bija tāds salīdzinoši, es atvainojos, ka pārtrauc tev skats no malas. Jā. Un tā kā, nu, es biju diezgan ilgu laiku prom, es to visu nepieredzēju, nepiedzīvoju un būtībā gaidīju. Nu, tad, ja jūs domājat, ka kaut kas ir jāmaina, tad mainiet. Nu, es, nu, tā kā, nevaru redzēt un neesmu piedalījusies kaut kamī, ko jūs man tagad stāstat, kas tagad ir jāmaina. Un pats interesantākais, ka neviens neko nemaina, tikai pukst pa kaktiem un pukst pa kaktiem. Tā ir mums laba īpašība. Tā ir, jā, perfekta īpašība. Nu, un tad vienkārši es nonācu tādā konflikta situācijā, tādā man nepieņemamā situācijā. Un es to arī pateicu publiski, ka šī situācija man nav pieņemama attieksme. Nu, un tad tie pukstētāji ātri pārķēra to visu. Es jau netaisījos neko pārmainīt, vienkārši pateicu, kas man nav apmierinoši, kas mani nav, kas savu nav viedokli, apmierinoši, jā, jā. Un jā, un tad vienkārši acīm redzot, tas kaus bija pilns, un tas jau nav nekas traģisks, neviens jau nav miris, jā, un neviens nav ilgtermiņā iesēdies kādā krēslā vai ilgtermiņā kādā amatā, jā, dzīve mainās, un sevišķi mākslā. Prezidents arī nevar būt visu mūžu. Nu jā, tieši tā. Un tāpēc es domāju, ka visas lietas, kas notiek, ir uz labu. Gan vienai pusei, gan otrai, gan trešajai. Reizī, mūsu nākamais viesis raidījumā, tavs sekotājs, ir Ivars Godmans. Ja tev būtu iespēja viņam kaut ko pajautāt, ko tu viņam gribētu pajautāt? Es viņam gribētu palūgt, playlisti no labākās mūzikas, no viņa izlases. Pirmais un beidzamais jautājums ir visiem vienots, un es nebūšu īpaši ordināls, es pajautāšu to arī tev. Ko tu teiksi Dievam, ka tu viņu satiksi? Es teikšu divas lietas. Es viņam pateikšos par visu, kas ir bijis manā dzīvē, un cik ļoti daudz viņš ar saviem eņģeļiem ir mani glābis. Un rūpējies. Un otrs, ko es viņam teikšu, lai viņš man piedod, cik daudz es esmu viņam darījis pāri. Paldies, Reizī, ka tu atnāci. Paliec tikpat skaista, tikpat smaidīga, tikpat kolosāla un tikpat iedvesmojoša apkārtējiem, kā tu esi. Lai tev viss forši. Yes. Fantastiska, talantīga, apburoša un patiesi mīļa Reizija Kalniņa. Bet pēc nedēļas vēl viens mans bijušais darba kolēģis un skolas biedrs Ivars Godmans. Piesako Rulē ar Horenu Facebook lapā un YouTube kanālā. Rulē ar Horenu.